to brands, pionieris, komjaunietis, 5-gadīgs politiķis, 10-gadīgs dogmatiķis, un sirdī grūti ir pulsēt, to nospiež, direktoru matricu smagums, Mozus, Sinaja kalnā, bargu un cietu seju, Kalabarga un cieta akmenī, bargus un cietus paušus. Tev nebūs, tev nebūs, tev ne... Ironijas iemācījos to, ne cito man dzīvi ir iemācījis. Pie tam diezgan agri var būt. Es tikai ar to savu ironiju nedomāju, teiksim, toreiz tik augstās kategorijās. Kā viss, teiksim, iekārta, viss tā būšana, viss tā dzīvošana, kādā mēs dzīvojam un tā tālāk. Bet, nu, to man Lēģeris, nu, man to iemācīja pilnībā. Viena dzējoļa ietvaros. Es praktiski es varu radīt vienu pabeigtu pasaules modeli. Un pie tā, lai saprast, kad laimi nevienam nevar iedot, vai ne? Un ne no viena nevar sagaidīt, vai ne? Priekš tā ir jāpaiet lielam laikam, un cilvēkam tomēr ir jānogriezt. Cilvēka eksistence pati kā tāda ir grūta. Cilvēks nav visvērs. Vienmēr ir kaut kas augstāks, ir lietas, ar ko cilvēks pats galā tikt nevar.